Tad, kad saulīte jau ceturto daļu, tas ir vienu soli no Jāņiem, ir nokāpusi līdz Ziemassvētkiem, ir samazinājies saules starojums, siltums, un līdz ar to arī augstie vēji var ieplūst tur, kur tie rodās ziemeļos. Un tā visa daba sakustās. Un iestājās dievājs laiks. Lai redzējas sveši ļaudis, lai redzējas sveši ļaudis, kā naidiņa negribēju. Kuplā pulkā pulcējušies latvisko tradīciju turētāji un zinātāji vakar pēc senču tradīcijām svinēja jumja dienu. Jums ievad rudenājs, un tas ir vesels process, jo novāc dažādas labības, un katrai labībai ir savs jums. Un jau rudens saulgriežos ir apjumības, kad viss ir zem jumta. Tad līdz mārtiņiem paliek apkūlības un savest pārējo kārtībā, un līdz tām apkūlībām ir arī veļlaiks. Mēs dzīvojam svešā sistēmā, varētu teikt. Mums vajadzētu atgriezties latviešiem, kā arī citam baltu tautām pie mūsu kalendāra. Daudzām tautām pasaulē daudz dzīvo savos gada ritumos vai savos mēnesi kalendāros vai saules kalendāros, un latviešiem ir savs ar saviem astoņiem dieva svētkiem. Pēc dieva padoma šie astoņi svētki ir jāatzīmē, un dievu tur ir tautas svētkus svin vadoties pēc saules kalendāra. Senlatviešiem dienu skaitīšana esot sākusies ar 25. decembri, uzreiz pēc ziemas saulgriežiem. Laikmeti skaitīti no meteņdienas, saimnieciskais gads sācies ūsiņdienā, vasaras sākumā. Meteņos ienāk pasaulē cilvēks, un šeit arī no meteņiem sāka Krišāns Barons skaitīt, veidot to dainas koku. Ja? Tāpēc, ka cilvēks šeit ienāk pasaulē, šeit piedzimst Dievs, šeit ienāk cilvēks. Un te viņš ir viņa pilnbriets, te ir viņa viss, te ir viņa noriets un aiziešana tai saulē. Te atkal nāk cilvēks un tā tālāk. Pa visu šo laiku, kamēr cilvēku mūž, mēs svinām pašus galvenos svētkus. Viņa krustabs. Mēs svinām līdzināšanu. Mēs dzīvojam jūlija kalendārā, dzīvojam Gregora kalendārā, kas ir semīti ieviesti kalendāri. Vienā gadījumā tas ir jūlijs bija romiets, asiņainais, kā saka, baltu tautu iznīcinātājs. Daudzām tautām ir savi jaunie gadi vai savi svētki un savus gada arī skaitlis. Mums ir savs ritms, mums vajadzētu, kāpēc saka, jauni kalendāri nemieri vajadzīgi ir jāatgriežās latviešiem pie sava kalendāra 360 dienas gadā un astoņi laiki. Un šodien mums sākās rudens laiks, tas ir jumja svētki un tālāk nāks tūlītās apjumības un tad mārteņi un Ziemassvētki, kas mums vēl šinī laika ietvarā mums būtu jāatzīmē. Vārds pasauli jau nozīmē, ka vajag dzīvot pa saulē. Un latviets to ir darījis no laika gal. Svētki tiek svinēti Māras baznīcā, vietā, kur koki dabiski izveidojuši enerģētiski spēcīgu vietu. Lai enerģētiku stiprinātu, šeit izvietoti akmeņi, kuri stiprina un aizsargā. Te ir putni. Putni starpnieks ar debesīm un zemi. Šeit ir dievu zelta krusts. Šeit ir Māras līklosts. Un šeit ir vieta, pie tam man parādīja šeit, no, ka jāliek kreisā roka, tā, kur sirds. Un tā ir vieta, kur jūs varat sarunāties. Jumja dienā tiek godināta arī Māra. Te arī ir Māras. Māra, māte, raža. Mēs novācam, visi viņas nopelns, viņi ir govja aizbildni, viņi ir visa dzīvā aizbildni. Kāpēc Māras krusts ir ar nošķeltiem galiem? Mēs zinām, man tagad es maizītu uzcepu. Tas ir tas ražas laiks. To maizīt es šodien cepu pati. Un te ir Māras krustiņš, viņš gan ir tā ļoti nesevišķi redzams. Tas ir mans pirmais, otrais laips, ko es cepu pati. Nu, un vēlāk jau rituāla laikā mēs viņu lietosim. Tas ir karšīgi. Yes. Pirmais Māras klēpiņš. Paldies Mārai un Dariem. Jā. Riti, riti, saulīte, rite, dāma. Riti, riti, saulīte, rite, dāma. Riti, riti, saulīte, rite, dāma. Dievi, dojam, biežu
tik jēgpilna dzīvošana, kā bija mūsu senčiem. Es esmu izpētījusi dažādām tautām un kultūrām viņu pasaules uzskats. Faktiski nebija nevienai. Te negāja runa par ticēšanu, te gāja runa par saplūšanu ar dabu, dzīvošanu harmonijā. Pie tam dzīvošana tik skaisti. Pēc saules kalendāra klāt ir rudens, kad saņemam rezultātu par padarīto. Šis ir auglības laiks, klāt arī iestā eksāmeni, kad katrs students saņem pelnītos augļus. Cik katram laideri pilni, lai izvērtē ik viens pēc savas linkuma vai bites čakluma. Saiva Luste, Andris Dambūrs, Tautas balss.